Re, viss ēters ir te. Jā, jāatceras tādu frāzīti. Imants Kalniņš, es ģīpstu! Kurš gan neatmirs šo leģendāro citātu no mūsu filmu klasikas pūra. Taču īstenim Kalniņa mūzikas cienītājiem šo svētdien tiešām varētu būt pietiekams iemesls ģīpt. Nu vai, teiksim precīzāk, tīkami apreipt no komponista dziesmu intensitātes. Noslēdzošais festivāla Big Bang Latvijas pērls koncerts šo svētdien Dzintaru koncertzālē sauksies Imanta Kalniņa dziesmu pērls. Un tajā skanēs visdažādākās šā gada jubilāra Imanta Kalniņa dziesmas, ko izpildīs leģendārās Latvijas grupas Menoets, Turaidis Roze, arī Ainārs Mielos un pārcēlāji. Un esam sazvanījuši festivāla producentu Elitu Milgrāvi. Labrīt! Labrīt, labrīt! Elita, sakiet, šajās dienās ir festivāla Big Bang Latvijas pērles, gan teātra dziesmu pērles, gan dueta pērles, bet mēs plašāk tieši par Kalniņa pērlēm runājam komponistam šogad 75. Kādu jūs esat iecerējuši šo koncertu? Vai kaut kā jubilejai pieskaņojot arī? Nu, tas vien, ka mēs šogad atvēlējām pērlēs veselu vakaru tikai Imanta Kalniņa dziesmām, tas ir tas mūsu veltījums Imantam Kalniņam, jo vispār arī nu, mēs jau trešo gadu notiek šis festivāls un ir pirmais gads, kad mēs veltam veselu vakaru tikai viņam. Jātiec, ka arī gan dueti pērlēs, gan aktieri pērlēs mēs neiztiekam bez Imanta Kalniņa dziesmām, jo arī tur, kā zināms, teātrī nav iespējams arī iedomāties teātri bez Imanta Kalniņa dziesmām un tieši tāpat tās duetos. Bet svētdien, protams, tad mēs atdosimies pilnībā viņa dziesmu burvībai un man ir liels prieks, ka bez tā, ka, protams, Menoets katru gadu spēlē visas viņa dziesmas dažādos koncertos, tad šajā vakarā viņa atlasīšu nu, pašas tiešām lielākos hitus, kas ir, jo viņiem ir atvēlēta viena koncerta daļa. Un kas ir interesanti, ka mēs esam vienojušies ar Ainaru Mielo, un viņš tad nav tāds aktīvs koncertētājs vairs, jā, un viņš arī ar saviem pārcēlājiem speciāli šīm vakaram ir sagatavojis lielākos hits no sava repertāra. Nu, un, protams, Turaidis Roze, viņi spēlēs ne tikai hits, bet arī dažas jaunas dziesmas, kas, nu, mums gan festivālā ir raksturīgi, kas skan tiešām tikai zinām gabalu, bet mēs šoreiz Turaidis Roze saka, ka jāiet ir uz priekšu, un Imants Kalniņš joprojām rādam brīnišķīgu mūziku, un kāpēc mēs to nepiedāvātu klausītājiem veidot jaunas hits. Un vēl mums būs viens pārsteigums. Mums ir arī viena jauna grupa, kuru nesen uzvarēja mūsu konkursā Super Mikrofons, grupa 4-1, kuri arī izpildīs, interpretēs vienu Imanta Kalniņa dziesmām, un mēs viņam aizsūtījām tādu demo, un viņš tā kā atzina par labu esamu. Tā kā viņi jau ir pārbaudi izgājuši, Imants ir apstiprinājis, un lai viņiem veicēs, viņiem tas būs tāds pārbaudījums pirmo reizi kopā ar tādām zvaigznēm visām uzstāties. Milgrāvas kundze, teiksim paldies, jā, nu, un vēlēsim rūpīgs, ļoti skaista koncerta. Skaista koncerta tiešām, un visas šīs pērles, lai izpēl ūdens virspusē un var tās pilnvērtīgi jā, arī dzirdēt. Jā, paldies tā kā. Dievi, viņam ir brīnišķīgs laiks, un es visiem novēlu izmantot šo nedēļas nogali, jo pēc tam liekas sāks jau rūdens sezona un skola un vispārējais šīs pēdējās brīvdienas, kad var aizbraukt vēl uz jūru, nopeldēties šorīt arī bija paspēju, ir silts ūdens, brauciet uz jūru, arī nopeldēties, un vakarās koncertu. Ideāls nedēļas noslēgums.